bet vesela pasaule ir tas, kas darās klavieru iekšās. Un klavieris vispār jau ir perkusiju instruments, bet bieži vien uz klavierēm var imitēt ārkārtīgi daudz lietu, piemēram, ļoti daudz balsu savienojumu, polifoniju. Un man ir liels prieks, ka man šajā dienā ir saskara tieši ar Šostakoviču, jo Šostakovičam šī kora domāšana un daudzbalsība ir ļoti klātesoša šajā skaņdarbā. Es atskaņošu Dimitrija Šostakoviča pirmās 12 prelūdijas fūgas no viņa monumentālā cikla 24 prelūdijas un fūgas klavierēm. Un vēl viena līnija, kas man liekas ļoti tuva, ir gan Šostakoviča attiecības ar laiku, kurā viņš dzīvoja, attiecības ar varu, un reizē arī mans skats uz to laiku, mana interpretācija uz to. Un es šīs notis tiešām fiziski saņēmu 20. gadā paskastītē, un es viņas arī uztveru kā vēstules, jo šajā mūzikā arī ir daudz jautājumu, jo bieži vien šī mūzika arī ir ļoti klusināta, varbūt ne tik agresīva, kā mēs daudzkārt arī Šostakoviču varbūt uztveram un iedomājamies, un es viņas uztveru arī kā tādus domu graudus klavierēm, kur ir daudz arī tādu filozofisku pārdomu, bet man liekas pāri visam ir tāda ļoti daudz humānu ideju, kas ir ļoti nepieciešama šodien un šodienas cilvēkam, un daudzkārt caur tādām ērkšķainām fūgām ir kaut kāda tāda pēdējā mirkļa apskaidrība